Pat augšā teidē nebija tik augsts. Un tas ir 4 km uz jūras līmeņa. Nezinu, tur var iet vispār. Nu, neko apiesim apkārt. Ir kaut kas angliski. 3 pasteidzinās, 3 kilogramu mašīnas var aiziet. Mums nekas netiek. Čīla, ejam. Te jau viss ir tumšs, baigi kluss ir. Kaut kādi truši mazi skraida te papkārtni. Bet nu mēs tuvojamies jau ātriem soļiem, tuvojamies mūsu pansionātam. Nils, ko tu tur uzspēlēji? Disko lampas tu kādi? Man opas paskatīsim tā vēstu uzrakšu, tāpēc, ka mēs nevaram jūs sagaidīt parastajā laikā no 3 līdz 7. Un bišķi ir nabadzīgākas brokastis nekā ierast. Bet es tik sapratu, ka šeit tās brokastis bija bez maksas. Tā kā nebija atsevišķi jāmaksā par viņām. Tā kā ir ok. Tev čaļu, bet man drusku biedē tie lielie cipari uzdevīgi. Un tas lielie pulksteni. Un te viss ir liels. Un tā kā priekš šīpašiem cilvēkiem. Holandē dīvainas lārnas. Pasties uz tām kājām. Kaut kāds dinozauru putni. Tā kā zebra. Pēc sejas tikai ir raitas ķermeni. Nu mums ir kompānija. Pirmie draugi Eindhovenā. Nu kas mums tur ir? Piccolo. Neuzkāp manas kameras savu vecīt. Uztāt hier. Dinamo, Dinamo Riga. Hello. Čau. Gribas uz toletīti aiziet. Ko dzīvojam uz kajos? Zagadai žiļāņie. Kāds pušķermenis. Zivs tikā nē? Vēr ir zivs. Nesamas. Stroplāpuļ. Si, senior. The world is mine. That's church. Nu tā, ja esmu galīgi godi izprat jums, tad man gribas sisu. Tāpēc ir jāmeklē kaut kur, kur mēs varam paēst. Un kur var dabūt arī tualeti. Ko paņēmi? Burgeri. Labs. Un man te vēl ir fermera kartupelīši. Nom. Labu vakaru. Feliz Navidad. Tas ir neglis. Paldies, tu arī? Sarai moda. Šķūņa moda. Pavisam drīz mēs būsim hoteli. Es nemeldu. Oho, labi. Alīņš. Ir paņem kādus divus. Jums arī gribas iedomāties mikrofonu vietā kaut ko citu? Es varu viņu paturēt. Es mazais izgādās pēc pērtiķa. Jūs varu nospatījās viņu šeit? Jā. Jūs zini, kas ir? Ceptas melones. Labi. Mums aizina cimus. Wish well, guys. Labāk ar jūs mājās. Mūsu diena tuvojas nobeigumam. Facebook, ja tas pārši seriāls. Gracias, senjori un senjoritas. Jūs visi, un tur tiemškas jāvēt ir rūkā. Nē, nē, tā ir. Medis. Jābūs. Jo, kas notiek, mēs esam Eindhovenas lidostā. Un tūlīt nometīsim savu lielo bagāžu, kur ir bag drops. Kas nozīmē nomest bagāžu. Un šitādos te maisiņos sabāza maizītes, sabāza suliņas, sabāza auglīšus kaut kādus un pat jogurtiņu. Tā mēs gaidām lidmašīnu. Pēdējais lidojums šogad iespējams. Lecam. Lidojumu vai pēkot? Kāpēc ir viemas? Ā, varbūt nevajadzētu rādīt pasītes, jo mēs esam tā kā Schengen zonē. Tagad gaidām Denisu un nezinu kādu stundu laikam. Vai nu kaut cik, nu būs laiciņš jāpagaido. Kā? Yes sir, mēs braucam mājā. Vai tik tas nav skaistākais sniega virs kādas esmu redzējis?
Я думал, вы же живете рядом Россия, и по-русски неужели не понимаете? Та-та-да. Los Bandidos ir atgriezušies mājās pēc... Santa Gorillas. Santa Gorillas. Mēs esam mājās, atgriezušies ziemā pēc vasaras. Un paldies visiem, kas skatījās šos raidījumus vairākos. Un jā, čau. Parādi apkārt, kā izskatās. Jā, ir sniegs. Es sākumā redzēju, kā izskatījās, kad izbraucām. Jā, labi. Čau. Čau.